Gluži kā augsta ūdens šalds pār pēdējos gados tik labi pelnošās ātro kredītu nozares pārstāvju galvām, šodien nāca ziņa no Saeimas tautsaimniecības komisijas. Kaut arī ar nelielu balsu pārsvaru, virzību beidzot ieguva likuma grozījumi, kam nākotnē būtiski jāierobežo ātro kredītu kompāniju pelnītspēja. Nozares pārstāvju gan soli nepadoties un domā pat par iespējām sūdzēties Satversmes tiesām. Tema turpina Kārlis Roķis. Grozījumi patērētāju tiesību aizsardzības likumā, kuriem beidzot vajadzēja sakārtot ātro kredītu biznesu, Saeimā iestrēguši jau teju divus gadus. Kaut arī iepriekš politiķi vairāk kārt solījuši ar likumu spēku ierobežot aizdevumu procentu likmes un soda sankcijas, līdz šim ar to nav veicies spēcīgā politiskā lobija dēļ. Savs redzējums par spēles noteikumiem ir arī ekonomikas ministrijai. Tā piedāvā noteikt, ka turpmāk maksimālā aizdevuma likme var būt līdz 0,25% dienā, bet KVM procenti nevar pārsniegt 0,35% dienā. Šāds risinājums ātro kredītu nozarei vairs neļaus no nemaksātājiem parādu 100 eiro apmērā izaudzēt līdz 500 vai 1000 eiro. Savukārt pašiem kredītdevējiem tas vairāk liks izvērtēt cilvēku maksātspēju. To, ko jūs taisaties šobrīd balsot, es neredzu pat šobrīd, mums nav vispār redakcija bijusi pieejama. To, ko ekonomikas ministrija šobrīd prezentē, mums tas viss ir jaunums. Tas, kas attiecās, tas, ko es varu uzreiz pateikt, ir tas, ka šis priekšlikums ir vēl sliktāks kā bija iepriekšējais. Par spīti esajām diskusijām ekonomikas ministrijas piedāvātajā likuma grozījuma tomēr ieguva virzību. Balsosim par šo ekonomikas ministrijas sagatavoto priekšlikumu, tas lūdzu ir par šo priekšlikumu. 5. Kas ir pret? 0. Kas atturās? 4. Paldies. Pēc sēdes nebanku kredītdevēju asociācijas vadītāja Baiba Froman neslēpa savu sašutumu. Ir skaidrs, ka ielikumu pieņem šādā redakcijā, vismaz teorētiskā tika nosauktie skaitļi, tad ir skaidrs, ka nu, tas kredīt līdz 30 dienām nebūs tirgu. Un pie šīs redakcijas ir skaidrs, ka visticamāk arī nebanku kreditēšanas nozara kā tāda iespējams vairs neeksistēs. Cits viedoklis ir tautsaimniecības komisijas vadītājiem un ekonomikas ministrijas pārstāvjiem. Jāsāk jau ar to īstenībā, kad pati nozara kā tāda uz kompromisiem nenāca. Visi piedāvājumi vai priekšlikumi no viņas puses, viņu puses tika noraidīti. Un šāds sācis saruna partners īstenībā ir tāds, kas liek rīkoties savādāk. Ja mēs paskatāmies, ir mums kompānija, kuras apgrozījums, ātro kredītu kompānija apgrozījums gadā ir ap 48 miljoniem, savukārt peļņa sastāv 28 miljonus. Līdz ar to mazāk varbūt būs jāziedo, mazāk būs jāreklamējās, vairāk varbūt būs jādomā par to, kā strādāt nākotnē. Bet es domāju, ka nekādā gadījumā biznesa nav apdraudēts un ir jāturpina darbs un jāstrādā un problēmas nebūs. Lai gan Saeimas tautsaimniecības komisija šodien atbalsta ekonomikas ministrijas piedāvātos grozījumus, kas turpmāk būtiski ierobežos ātrās kreditēšanas nozari, 100% pārliecības, ka piedāvātie grozījumi tādi pat paliks arī likuma galīgajā redakcijā aizvien nav. Nepadoties soli arī pati ātrās kreditēšanas nozare. Tā pieļauj, ka gadījumā, ja tikpat nelabvēlīgs lēmums paliks arī galīgajā lasījumā, tā varētu sūdzēties Satversmes tiesā. Kārlis Roķis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.